Labrit, cienījamie kolēģi, man ir tāda ziņas, ka divi no deputātiem tūlīt vēl mums pieviedrosies. Un ceru, ka pēc labas atpūtas naktī un Rīgas apskatīšanas mēs esam gatavi jaunam darbam. Šodien tā būs mūsu pēdējā diena Rīgā šajā braucienā. Un es ar lielu prieku gribu dot vārdu savam kolēģim, saskaņas centra vadītājam, Rīgas mēram Nilam Ušakovam. Un mēs stājamies pie jautājuma par Rīgu kā Eiropas Savienības kultūras galvaspilsētu 2014. Gadā. Ja nav iebildumu, tad varam sākt. Nil, jums vārds. Labdien, dāmas un kungi! Liels paldies jums visiem par to, ka jums izdevies atrast laiku un iespējas atbraukt pie mums ciemas Rīgam. Un paldies manam kolēģim un draugam Alfredam par to, ka šīs pasākums ir tieši notiek pie mums Rīgam. Pirms es sākšu runāt par 14. Gadu un par to, kas ir plānots šo pasākumu ietvaros, es varbūt nedaudz pastāstīšu par to priekšvēsturi, kas ir bijis vispār Rīgā pēdējos 4 gadus, kad galvaspilsētu vada tieši saskaņas centrs, tas divas partijas saskaņas socialisti, kas veido politisku apvienību. Un 9. Gada, kad mēs toreiz pirmo reizi uzvarējām Rīgas vēlēšanas, tas bija pēc būtības smagākais ekonomikas krīzes gads. Es vienkārši minēšu tikai vienu ekonomisku radītāju. 9. Gada budžeta ieņemumi, salīdzinot ar 8. Gada budžeta ieņemumi, samazinājas par 30%, ja mēs runājam par pilsētu. Nu, vien milzīgs, dramatisks samazinājums. Bet neskatoties uz tik grūtiem ekonomiskiem radītājiem, toreiz bija izvēlēt politika 9. Gada, kad galvenais uzsvars tiek likts uz sociālam programam. Un to mēs turpinām darīt jau 5. Gadu. Un neskatoties uz to, ka bija gan samazinājums ieņēmumus, gan arī cits daudz lielas problēmas pilsētā, Rīga neiztika nevienu pabalstu, tieši otrādi tika ieviestas jaunas sociāla atbalsta programmas. Piemēram, Rīga ir viena no nedaudzam pilsētām Eiropā, kur skolēni, pensionāri un visi invalīdi var izmantot, piemēram, sabiedrisko transportu pa brīvu. Arī ir cits atbalsta programmas. Bet ir absolūti skaidrs, ka ar sociālām programmām nevar aprobežoties, un viens no galveniem uzsvariem paralēli sociālam atbalstam, tad 9. Gada bija uzlikts uz ekonomiskiem jautājumiem. Un viens no tām prioritātiem, par ko mēs sākam uzreiz domāt un ar ko mēs sākam uzreiz strādāt, bija tieši turizma joma. Kad 9. Gada mums vajadzēja atlaist cilvēkus, un tas bija, diemžēl, tāds piespiedu kartlam, pieņemtais lēmums gan par cilvēku atlaišanu, gan par atalgojumu samazināšanu pašvaldība. Bija pieņemts lēmums, ka pirmo reizi kopš 2091. Gada, kad Latvija atgāva savu neatkarību, Rīga tika bija uzsakta reklāmas kampaņa, Rīgas reklāmas kampaņa ārzemēs, Skandināvijas valstis, Vācijām un Krievijām. Rezultātam par šiem 4 gadiem mums ir izdevies vairāk nekā divkāršot turistu skaitu pilsētu. Pēc pēdējiem datiem pagājušā gada turistu skaits Rīga ir sasniedzis 1,5 miljonu un visdrīzāk šogad būtu 1,7. Un tas ekonomiskais pienesums ir ārkārtīgi liels un svarīgs pilsētē. Kā viens piemērs, viens turists Rīga atstāja viena braucena ietvaros vidē, tas ir ekonomikas ministrijas dati, 500 eiro. 1,5 miljonus reiz 500 eiro, tas ir tas svarīgais ekonomiskais atbalsts visai pilsētē. Un tieši tāpēc 9. Gadam, kad mēs dabūjam tiesības organizēt pie mums Rīgam 14. Gada pasākumus, tas bija ārkārtīgi svarīgi. Tas bija vienkārši, ka no apliecinājums pilsētē, ka mēs varēsim parvarēt krīzi, tas bija apliecinājums pilsētē, ka mēs varēsim visai pārējai pasaulē parādīt, ka jā, mums ir ekonomiskas problēmas, bet mēs ar to tiksim galā un pilsēta turpinās attīstīties. Un tieši tāpēc, kad mēs runājam par 14. Gadu, no vienas puses mums ir tāds tīri egoistiski aprēķini, kas ir saistīti ar to, ka mēs plānojam, ka mums izdosies vēl vairāk un vēl lielāka mēra paaugstināt turistu skaitu.
Mēs pilstatā ceram, ka, ja mums pagājušajā gadā bija 1,5 miljonus, šogad 1,7, ka mēs nākamgad sasniegsim līmenī apmēram 2,1–2,2 miljonu turistu. Tas ir tāds mērķis. Un, protams, tālāk mēs mēģināsim, ir skaidrs, ka nebūs iespējams noturēt to turistu skaitu tādu pati augsta līmeni, bet, nu, lai tas loģiskais un dabiskais samazinājums 15. Gadā nav tik liels. Bet, protams, visvarīgākais ir, ka pateicoties tam, ka Rīga ir kļuvusi par Eiropas kultūras galvaspilsētu. Un tā nav tradicionāla prakse, kad valsts galvaspilsēta tiek izvēlēta kā Eiropas kultūras galvaspilsēta. Bet vienkārši mums te Baltijā ir tāda situācija, ka mums visas pilsētas nav īpaši lielas, līdz ar to Rīgai arī tika tas lieliski iespējas. Mums ir svarīgi, tas ir stiprināt Esmu jau teicis, gan pilsētas, gan valsts tēla, un, protams, tas ir ārkārtīgi svarīgi no tā, ko mēs darām un darīsim nākotnē gan ar kultūras infrastruktūru pilsētu, gan ar kultūras nozare kopumam. Tas būs ļoti svarīgs un nozīmīgs atspēriens visai nozarei. Un, ja mēs runājam par to, ko patreiz darām Rīgam, runājot tieši par infrastruktūru, galvenais mērķis bija uzlikts uz to, lai savies kārtībā esošu infrastruktūru, vēsturiskus objektus, daudz kas ir izdarīts, un daudzie objekti vēl tagad tiek remontēti, piemēram, nu, labi, mums, diemžēl, nepaveiksies to pabeigt līdz 14. Gada beigam, bet galvenais, kas patreiz notiek, piemēram, Nacionāla muzejas rekonstrukcijas darbi, tas verenīga, pēc būtības nu, nav tā kā pilnvērtīga pārbūvēšana, bet nu, apjoms ir ļoti liels. Un, protams, atbalsts visam programmu, bet nu, par programmam un par to, kas jau būs detalizēti, kas detalizēti notiks, pie mums Rīga par to pastāstīs atsevišķi prezentācijām. Bet priekš Rīgas 14. Gads, tas no viens puses ir apliecinājums tam, ka pilsēta attīstās un turpinās attīstīties, un no otras puses atspēriens kultūras nozarei, un no trešas puses tas atkal ienēsīs pilsētas budžeta līdzekļus, ko mēs attiecīgi tālāk varēsim turpināt terēt, ka ir mūsu galvenais mērķis, tas ir stiprinot sociālas programmas un sociālas attīstot kopumā sociālu jomu. Jo pilsētā, kā esmu jau mīnējis, daudz kas ir uzlabojis kopš 9. Gada, bet joprojām sociālas problēmas ir lielas. No vienas puses ir ilglaicīgs bezdarbs, kā ir tā problēma, daudzam rīdzinieku grupam. No otras puses vienlaicīgi ir deficīts darba tirgu, ko mēs redzam, ja mēs īpaši runājam par atsevišķiem profesijām un daudz cilvēki ir aizbraukuši prom. Un starp citu, kad mēs runājam par to lielu problēmu, kas patreiz ir Latvijā, ka cilvēki, diemžēl, turpina braukt uz citam, uz rietam Eiropas Savienības valstim, tad tas fakts, ka Rīga būs kultūras galvaspilsēta, mums arī ir tā nu, kā cerība, reklamēt pilsētu ārzemēs ne tikai priekš ārzemniekiem, bet noreklamēt pilsētu ārzemēs priekš mūsu tautiešiem, lai dažiem no viņiem parādītos vēlme tomēr atgriezties savu pilsētu, kas ir kultūras galvaspilsēta, Eiropas mērogam. Līdz ar to plāni mums ir lieli, gan tīra veida tādi egoistiskie, gan arī, kas ir saistīti ar to, ka mēs vienkārši padarīsim mūsu pilsētu un mūsu valsti mazliet labāku, pateicoties tam, ka mēs būsim Eiropas mērogam kultūras galvaspilsēta. Paldies, Nil. Paldies, ka atradāt laiku un varējāt ierasties. Mēs vēl ar jums tiksimies pusdienās. Tieši tam. Un paldies par uzaicinājumu uz pusdienām. Nu, tagad, ja nu ir kādi jautājumi tieši mēram, tad varbūt mēram Droši. Arī viņus uzdosiet. Un pēc tam būs prezentācija par visu Rīgas par Rīgu kā kultūras galvaspilsēta Eiropā. Būs cita prezentācija, bet kā mēram, kā pilsētas vadu saimniekam, lūdzu, nav tādu, jā? Ja? Ir, Gabija, lūdzu. Also ich möchte mich natürlich zunächst erstmal bedanken, dass Sie hier sind heute zu unserer auswärtigen Sitzung des Vorstands unserer Fraktion. Hier in Riga, wir haben gestern auch schon sehr viele Informationen über die Situation in Lettland gehört, haben uns auch tagsüber und am Abend von der Schönheit der Stadt überzeugen können, einen sehr guten Eindruck auch bekommen. Und wir sind uns natürlich darüber im Klaren, was es bedeutet, in einem kleinen Land einen solchen
eine solche Immigration von Menschen in einer Größenordnung zu haben. 200.000 haben wir gehört in den letzten Jahren. Und das zeigt natürlich auch Folgen. Und ich denke insbesondere, wenn Sie darüber gesprochen haben, dass Sie in der Verwaltung der Stadt in letzter Zeit Menschen entlassen mussten, Mitarbeiter entlassen mussten, Löhne senken mussten, dann sind das natürlich erhebliche Einschnitte auch für die Dienstleistungen, die eine Stadt ja anbieten will, anbieten muss und für die Versorgung. Mich würde dennoch interessieren, Sie haben davon gesprochen, dass Sie soziale Programme eingeführt haben, trotz des Minus im Haushalt. Und das ist ja für viele Städte immer ein Problem, dass man die Fragen der sozialen Bedürfnisse nicht gegen die von Bedürfnissen für Sport, Freizeit, Kultur stellt und für die Stadtentwicklung stellt und immer sagt, das machen viele, ja, wir können uns das alles nicht leisten, das muss weg. Wie haben Sie das hinbekommen? Auf welcher Basis waren Sie in der Lage, tatsächlich jetzt auch soziale Programme einzuführen und eine Mehrheit dazu natürlich auch im Stadtrat von Riga zu bekommen, also die anderen Parteien ja offensichtlich mitzunehmen? Oder haben Sie eine absolute Mehrheit im Parlament? Das würde mich schon interessieren. Und wie werden in der Bevölkerung diese Programme angenommen? Also insbesondere auch die Frage der kostenlosen Nutzung öffentlicher Verkehrsmittel für Schüler, für Rentner, für Arbeitslose. Ich denke, das ist ein wichtiger Schritt überhaupt. Und haben Sie schon mal darüber nachgedacht, ob man ganz langfristig gesehen, vielleicht überhaupt die kostenlose Nutzung von Verkehrsmitteln, von öffentlichen Verkehrsmitteln in der Stadt einführt, um damit auch den Autoverkehr dann letztendlich aus der Stadt herauszubekommen oder erheblich zu minimieren? Das ist die eine Frage. Zweitens, wir haben gestern auch gesehen, dass quer über den Fluss, also quer durch Riga, eine wichtige Transportlinie geht, also die Verbindung offensichtlich auch von Russland nach Europa. Wir haben die langen Züge gesehen, die sind ja länger als die Brücke, wenn da ein Zug drüber fährt. Also wir haben gar nicht das Ende sehen können von solchen Zügen. Was bedeutet das für die Umweltbelastung der Stadt? Ist es geplant, diese Linien mal außerhalb der Stadt zu bekommen, oder wie sieht da die Perspektive aus? Tad sākšu ar to izsāku otro jautājumu, ja mēs runājam par Rīgas brīvostas attīstību, un Rīgas brīvosta patreiz pēc pagājušā gada rezultātiem ir izdevies kļūt par ostu numur viens Baltijas valstis. Tad ir skaidrs, ka ekonomiska attīstībai ir svarīga loma, bet ir tikpat svarīga loma vides jautājumu. Un tieši tāpēc Rīgas brīvosta patreiz tiek realizēts liels vērenīgs projekts, tas ir pārnest visas aktivitātes, kas ir saistītas ar ogļu parkraušanu no labē krasta, kas ir tūs centram, uz kreisto krastu, kur būs jaunie modernie termināli. Un Eiropas līdzfinansējums ir 50%, kopējais apjoms ir apmēram 150 miljoni eiro, un šīs aktivitātes ir atbalstītas no Eiropas Savienības nevis, lai palīdzētu ostai attīstīties kā komerc pasākumam, bet tieši, lai pārnest šīs aktivitātes uz to otro krastu tieši no vides aizsardzības viedokļa. Līdz ar to šīs jautājums tiek risināts. Ja mēs runājam par citam krāvam, tur nav problēma. Ir problēmas ar atsevišķiem krāvam cits terminālis, bet tur arī notiek diezgan konsekvents darba pašvaldībā sadarbojoties ar valsts institūcijām. Bet, nu, protams, ir skaidrs, ka lieli osti vienmēr būs kaut kādas problēmas, un cilvēki dažreiz sūdzēsies, bet tas viss tiek kontrolēts un līdzekļi tiek ieguldīti. Ja mēs runājam par to pirmo jautājumu ar visiem apakšjautājumu, tad es sākšu ar emigrāciju. Emigrācija pēc daudziem aprēķiniem tie dati ir svārstams no 200 līdz 400 tūkstošiem. Tas ir milzīgs cipars. Un, piemēram, jau vēl nesen Rīga oficiāli skaitās, ka mums ir 700 tūkstošiem iedzīvotāju skaits, tagad ir 650, un tā ir problēma. No vienas puses, kad bija, piemēram, 9. 10. Gads, cīniski izsakoties, emigrācija bija arī
pozitīva nozīme, tā ziņa, ka nu, tas palīdzēja noņemt sociālu spriedzi, un rezultātā cilvēki tika nodarbināti īrē, nevis viņam bija bezdarbnieki Rīga. Ar to, protams, nevar priecāties, bet nu, daudzam ģimenēm tas palīdzēja. Viņi rādīja aizbrauca citas valstis un varēja nopelnīt vismaz tur. Bet kopumā tā ir milzīga problēma. Esmu jau teicis, Rīga no vienas puses ir bezdarbs. Bezdarba līmenis ir samazinājis vairāk nekā divreiz, ja mēs paņemsim 12. Gadu pret 9. Gadu. Bet mums paralēli, teiksim, būvniecības firmam, ražotājiem, citas jomas ir vienkārši nenormāls kadru deficīts. Mums praktiski katru gadu, kad vasara notiek, mēs ieguldām ļoti daudz līdzekļu skolas un bērndārzus patreiz remontēt. Mums tiek kavēti visi termiņi, tāpēc, ka vienkārši uzņēmējiem trūkst cilvēku. Nevar atrast, un bieži vien tie labākie un stiprākie darbinieki jau ir prom. Un tas efekts ir izteikti negatīvs. Plus tieši runāt par komunālu saimniecību, nu, vēl viens piemērs. 80. Gados ūdens saimniecība tika attīstīta ar plānu, ka Rīga kadreiz dzīvos 1,4 miljonu cilvēku. Mēs esam tagad 650 tūkstoši, bet infrastruktūra ir liela. Un infrastruktūras viedokļa, nu, tā truba tik un tā ir jāuztur, un vienalga, cik tur ir patērētoja, tā ir gala 10 vai 20 cilvēki. Problēma ir ar šo saistīts daudzas un lielas. Bet, kad jūs minējat, ka mums ir izdevies vienlaicīgi samazinot izdevumus un atlaižot cilvēku un samazinot atalgojumu, tomēr palielināt atbalstu sociālam programam, atbilde ir ļoti vienkārša. Mums visi iepriekšēja 4 gadi, un tagad ir izveidota ļoti rīcībspējīga komanda, kas sastāv no diviem politiskiem spēkiem. Tas ir attiecīgi saskaņas centrs un mūsu partneri no partijas Gods kalpot Rīgai. Un šīs piemērs, kad ir tikai divas partijas, kas veido pat nevis koalīciju, bet bloku, tāpēc, ka mēs, piemēram, Rīga vēlēšanas šogad piedalījāmies kā viens saraksts. Mums ir pavisam citas attiecības. Mums vienmēr Rīga un arī valdības līmeni koalīcijas veido 4, 5, 6 partijas. Piemēram, pirms mums Rīga koalīcija bija gadiem, kad bija 8 partijas, un kad partija ar vienu vienīgu deputātu nodrošinā vairākumu un rezultātas viens vienīgais deputāts automatiski var dabūt, piemēram, vicemēra amatu. Un rezultāta visu politisku strīdu, tirgu un to kombinēšanu rezultāta, tie līdzekļi tika terēti, pat grūti saprast, kam. Bija liela tāda budžeta sadaļa, kur nevar vienkārši definēt, priekš kam tie līdzekļi tika terēti. Un rezultāta, kad mums ir izdevies samainīt sistēmu, kā mēs 9. Gadā, mēs vienojamies, mēs esam divi politiski spēki, bet mēs līdzekļus terēsim nevis pēc kaut kādām partijas konkurentam, bet mums ir saliktas prioritātes. Sociāla joma bija viens, otra prioritāte skolas un bērndārza remonti. Mēs esam par šiem 4 gadiem ieguldījuši skolas un bērndārzus apmēram Ja tas reiķināt eiro, apmēram 120 miljonu eiro, kas ir milzīgs apjoms, salīdzinot ar kuram citam investīcijām izglītības infrastruktūra gan Rīgas līmeni, gan arī valsts līmeni. Bet definēt prioritātes bija atmests tas visas kaut kādas partijiskas piedarības. Rezultāts sistēma strādā tā, kā ir jāstrādā. Un rezultāti tie terēni, ko mēs vēl joprojām nevar saprast, ko darīja ar to iepriekšējais partijas, un viņš nepastāv. Un rezultāta mums atbrīvojas līdzekļi, lai finansētu sociālas programmas. Un šeit ir tas viens no tiem galveniem, gan idejiskiem, gan arī pēc fakta konfliktiem starp Rīgu un parlamentu un starp Rīgu un valdību, jo mēs esam pie vāras Rīga, mēs esam opozīcijām Saeima un attiecīgi valdība. Un mums kopš 9. Gada attiecības ar valdību izteikti sliktas, jo valdība ir maksimāli liberāli labēja ar visam griešanam, es atvainojos 9. Gada, tā ir brīdi, kad Rīga domāja ne tikai par to, ka saglabāt esošu programmu sociālas, bet arī ieviest jaunas, piemēram, valdības lēmums bija samazināt par 10% pensijas. Un tikai pēc gada tas pensijas izdevies atgūt, jo tieši saskaņas centra deputāta parlamenta aizgāja uz satversmes tiesu un ar tiesas lēmumu dabūja tas pensijas atgriezt cilvēkiem atpakaļ. Un tas konflikts turpinās jau 5. Gadu, bet nu, mēs īstenojam savu politiku, kas ir izteikta sociāldemokratiska kreispolitika, valdība attiecīgi īstenu savu politiku, valdība ir vairākas vīru nekā mums rezultāta pilsēta, bez tā, ka mēs finansējam sociālas programmas 14. Gadu, remontējam skolas un tā tālāk, mēs vēl subsidējam valdību. Mēs vēl subsidējam daudzas citas pašvaldības, nu, kaut kas vēl paliek pāri, bet nu, īpaši daudz ne.
Paldies, Nīla. Nu, vēl vienu jautājumu Nīlam būs jādodas projām. Lūdzu. Oui, je suis membre de la commission culture et éducation du Parlement européen, donc le fait que Viriga soit capitale européenne de la culture m'intéresse. J'ai bien entendu les difficultés que vous avez eues, notamment en tant que capitale. Donc j'aimerais que vous reveniez un petit peu là-dessus, si c'est possible, parce qu'effectivement, en règle générale, je suis élue dans la région de Marseille, notamment, donc la problématique n'est pas tout à fait la même. La plupart des villes capitales de la culture cherchent à valoriser leur image. Et vous, je vois bien le travail de construction qui est fait. Au Parlement européen, nous essayons de faire un travail autour de l'avenir des capitales européennes de la culture, notamment pour que ce ne soit pas un événement ponctuel, mais que ça serve aux différentes villes et que ça crée un réseau en matière culturelle pour qu'il y ait... plus de retombées, y compris dans les années à venir. Je pense que cette démarche peut être intéressante. Donc je voulais savoir si vous avez des liens avec d'autres capitales européennes de la culture et si vous envisagez de travailler à l'avenir avec elles. Noteikti notiek visieša sadarbība ar visām pilsētām, kas jau ir bijušas Eiropas kultūras galvaspilsētas. Es pats esmu piedalījies svinīgas atklāšanas pasākumos Marseļa pagājušajā gadā. Un bija, piemēram, ja mēs salīdzināsim Rīgu ar Marseļu, tad Marseļa varēja redzēt, ka visi šie pasākumi ir ļoti lielā mērā domāti turistiem tieši no citiem Francijas reģioniem. Pirmam kartam, godīgi sakot, tā atklāšanas pasākuma mēs īsti neko nevaram saprast, ja viss notika tikai franciski, un arī viss drukāta informācija bija tikai franciski. Neviena cita valoda nebija. Rīga būs bišķi savādāk. Bet un tā ir tā atšķirība, ka Rīga, ka maza pilsēta, un ka mazas valsts galvas pilsēta, kas atrodas pa vidu šajam reģionam, ka mēs strādāsim ļoti lielā mērā tieši, lai dabūtu viesus un dabūtu publicitāti ārzemēs. Mums ir Skandināvija, mums ir Austruma Eiropa, mums tālāk ir Vācija, mums austrumos ir Krievija, un priekš mums tieši ir svarīgi, lai dabūtu dalībniekus, viesus un visu publicitāti pa visu reģionu. Bet sadarbība ar citām valstīm, ka mums ir lieliska sadarbība ar mūsu partneriem, ja mēs runājam par Zviedriju, tas ir Rumēnu, kas ir mūsu partneri, bet visu citu pilsta pieredze, plus vēl nevajag aizmirst par to, ka Tallina jau paspēja novadīt šo gadu Viļņa. Viļņiem bija vispār grūti, un viņiem tajā gada paspēja sabrukt lidkompānija, līdz ar to viņiem vispār palika tikai 5 tieši reisi tajā gada, kad viņi bija Eiropas kultūras galvaspilsēta. Ja tev ir 5 tieši reisi no tiem divi uz Krievi, tad nevar īsti saukties par Eiropas kultūras galvaspilsēta. Viņš pie tevis nevar neviens atbraukt. Bet Tallinas Viļņas pieredze īpaši mums ir svarīga gan pozitīva, gan negatīva. Līdz ar to strādāju. Es pats vēl pagājušajā gadā Japāna bija reklamē, ka cik mums te būs viss labi. Paldies. Nu, ko, Je veux juste m'excuser au nom de mes concitoyens français. On a un vrai problème sur les questions de diversité culturelle et linguistique. On a un peu trop tendance à considérer que le français est une langue universelle ou à vouloir faire en sorte qu'elle soit universelle. Donc toutes mes excuses au nom de mes concitoyens français. And now I make progress in English for that. Labi, paldies, labi, ka tādā jautrā gara stāvoklī mēs šo tikšanos te darīm. Šobrīd pārtrauksim, tālāk turpināsim ar prezentāciju un teiksim Nīlam lielu paldies. Un tad līdz pusdienam. Līdz pusdienam. Līdz pusdienam. Jā, paldies jums lielos. Tā, un tagad programmas prezentācijai. Es došu vārdu cilvēkam, kas to programmu koordinē, sastāda, vada un labo, un tā ir Aiva Rozenberga. Lūdzu. Liels paldies. Labrīt.
visiem. Es patiesi priecājos, ka jūs turpinat Eiropas parlamenta ļoti labo tradīciju ievērot Eiropas daudzvalodību, daudzu kultūru klātesamību, un ka šodien mēs varam runāt katrs savā valodā. Paldies par to. Man ir prezentācija sagatavota angļu valodā, bet varbūt es tad arī varu turpināt latviešu valodā, un jūs jau šīs bildītes arī tāpat tos pārsteikumus noteikti uztversiet arī angļu valodā. Tieši tā, es arī skatos visu laiku, kā tulki aktīvi strādā aiz jūsu mugurām, un tāpēc es gribu, lai arī viņiem vieglāks darbs. Tātad jūs jau noteikti daudzi esat pazīstami ar Eiropas kultūras galvaspilsētu procesu, tā kā tas ir Eiropā jau gluži sens no 1985. Gada, un paldies bijušai Grieķijas kultūras ministrei par šādu lielisku iniciatīvu šādu Eiropas kultūras galvaspilsētas ideju iedibināt. Mēs tādējādi redzam, cik viena cilvēka idejas kādreiz var būt tālu nākotnē ejošas. Tātad es pārstāvu nodibinājumu jeb fondu Rīga 2014, un mēs esam atbildīgi par to, lai sagatavotu šo Eiropas kultūras galvaspilsētas gadu. Jāsaka uzreiz, ka tas nebūtu nenozīmē tikai festivālu viena gada garumā, kas mums ir jāsagatavo visas 365 dienas, bet tas nozīmē arī to, ka mēs ļoti daudz domājam par dažādiem citiem jautājumiem. Proti viens ir ilgtermiņa kultūras attīstība pilsētā, kultūras saistība ar pilsētas attīstības sfēru kopumā. Tas ir arī valsts un pilsētas sadarbība ārvalstu jautājumos, ārlietu, tā teikt, diplomātijas un tūrisma piesaistes jautājumos. Līdz ar to mums ir gadu gaitā, kopš Rīga ir oficiāli pasludināta par kultūras galvaspilsētu, un tas bija 2010. Gads, mums ir izveidojusies dažāda līmeņa ļoti sekmīga sadarbība gan ar valsts, gan pilsētas, gan nevalstisko un privāto sektoru. Šeit mēs, protams, esam iezīmējuši tikai dažas no pilsētām, kas ir šo gadu laikā bijušas, un kā jau iepriekš minēts, protams, Eiropas kultūras galvaspilsētas bijušās, esošās, topošās, savā starpā ļoti labi sadarbojas. Un tas ir varbūt tieši viens no tiem ieguvumiem, kas nāk līdzi šim Eiropas kultūras galvaspilsētas projektam. Ko mēs varam sagaidīt? Varbūt es īsumā pastāstīšu par to, kādu programmu nākamam gadam tiek gatavot, un mēģināšu būt dažas komentārs arī par to, par tām aizkulisēm pastāstīt jums, ar ko mums ir jāstops un kā mums ir jāstrādā. Tātad mēs esam sagatavojuši programmu, tie ir aptuveni 130 lieli projekti, un katram tam apakšā ir vairāki, jāsaka, mazāki projekti, apakša aktivitātes, un tas patiesi ir ļoti bagātīgs programmas piedāvājums, ko mēs esam sagatavojuši. Mēs esam veidojuši šo programmu tā, lai dažādām sabiedrības grupām būtu kaut kas tāds, ko viņi pieņem, ko viņi akceptē, par ko viņi interesējas. Jo mēs izvirzījām vairākus mērķus, pirms sākām šo programmu sastādīt. Numur viens bija piesaistīt jaunas auditorijas kultūras sfērai, jo, kā jau varbūt arī jūs esat savā darbā saskārušies, kultūras joma šodien vairs nav nekādā ziņā tikai operas vai izstāžu zāles vai teātra izrādes. Tas ir daudz, daudz sarežģītāks vai pat interesantāks, teikt, process, jo arī saistās ar to, kā iedzīvotāji savā starpā saprotās, savā mazā komunā pilsētā, kā viņi rūpējas visi kopā un vai rūpējas par savu apkārtējo vidi. Tas ir arī tas, kāda kultūra mēs ievērojam savā ikdienas satiksmē. Protu zils, kā mēs braucam ar mašīnu, kā mēs vedam pastaigāties savus dzīvnieciņus un tā tālāk. Šo varētu stāstu turpināt ilgi, bet būtība ir tāda, ka kultūra iet tālu pāri savām tradicionālām robežām, un mēs arī to vēlējāmies iedibināt savā programmā šo plašo skatījumu uz kultūru.
Mēs arī vēlējāmies, lai būtu gan šī programma dažāda savā sfēru pārstāvētības ziņā, gan iedzīvotāju grupu pārstāvētības ziņā. Proti, mums ir gan tā saucamā elitārā kultūra, proti tā pati opera un tās pašas teātra izrādes. Mums ir ļoti, ļoti aktīvs darbs pie tā, kā aktivizēt pilsoņu aktivitāti savās vietās, tur uz vietas, kur viņi dzīvo, iekšpagalmos, daudzstāvu namos, kādu kultūru viņi bauda tur un ko paši iedzīvotāji var darīt ar savām rokām, savām galvām un savu attieksmi, lai šo kultūru arī baudītu pie sevis. Un tas nozīmē, ka ne tikai mēs nosacīti cirku aizvedam uz kādu mikrorajonu, bet tas nozīmē, ka mēs visi kopā kā iedzīvotāji arī varam sadarboties, lai vai nu veidotu kādu kopīgu projektu vai aicinātu klāt kādas sadarbības partnerus. Un tādējādi panāktu savukārt mēs šo savu mērķi par kultūras decentralizāciju. Tātad, lai kultūra būtu plaši pieejama dažādām sabiedrības grupām. Es gribētu jūs uzreiz ielūgt uz Rīgas kā Eiropas kultūras galvaspilsētas atklāšanas nedēļu, ja vien tas jums tīk un jums šis laiks ir pieņemams. Tātad tas būs nākamā gada 17. 19. Janvāris. Kāda Rīga izskatīsies tad? Nu, jūs viņu redzējāt mazliet citās krāsās vakardien. Droši vien, ka būs sniegs, droši vien, ka būs diezgan augsts, bet kā jūs redzat, tik un tā pilsēta ir un paliek tik pat skaista, un tādu mēs arī viņu piedzīvosim. Ko tad mēs sagaidām? Temperatūra var būt dažāda. Katru gadu ir citādi, bet tikpat vienmēr mēs sakām, ka pilsēta ir skaista jebkurā gada laikā. Tātad, bet ko mēs piedāvāsim? Mēs patiesi vēlējāmies, lai šajā kultūras galvaspilsētā jau no pirmā mirkļa iesaistīti justos visi. Un te es runāju pat ne tikai par pilsētas iedzīvotājiem, te es runāju arī par valsts iedzīvotājiem, arī par mūsu pilsētas viesiem no citām valstīm. Un par to, kādu attieksmi mēs izrādītu kultūrai. Tāpēc mēs organizējam simbolisku akciju, un es domāju, ka tā ir viena no pašām oriģinālākām idejām, kāda jebkad ir jebkurā Eiropas kultūras galvaspilsētā līdz šim bijusi atklāšanas ceremonijai. Tā būs dzīva cilvēku ķēde, kas savienos veco Latvijas Nacionālās bibliotekas ēku ar jauno ēku šajā pilsētas pusē, tepat mums blakus. Pēc Google kartes tie ir tieši 2014 metri, kas arī simboliski labi iederas mūsu kampaņā. Proti, ko mēs lūksim cilvēkus darīt? Cilvēki pados grāmatas no rokas rokā, no vecās ēkas uz jauno, pēc visiem biblioteku zinātnes augstākajiem standartiem. Tātad mēs zinām, ka arī lietus un sniega un citā laikā mēs būsim nodrošināti. Tātad šeit ir runa par ārkārtīgu cieņu pret grāmatu, bet tajā pašā laikā mēs burtiskā nozīmē redzēsim, ka cilvēki stāv par kultūras vērtībām. Cilvēki stāv par zināšanām. Par zināšanu nodošanu no paudzes paudzē, no pagātnes uz tagadni un uz nākotni. Tas ir ļoti būtiski. Mēs Latvijā šeit uzskatām, ka esam tiešām lasītāja tauta. Grāmatas ir lielā cieņā, vēl joprojām. Un gribam arī šo tradīciju paturēt. Tātad tā ir tāda patiesi dziļa simboliska akcija, kas ir ļoti svarīga. Un šeit mēs lūdzam iesaistīties ikvienu. Šī reģistrācijas kampaņa jau tika sākta šo vasaru, kad cilvēki var reģistrēties ar mūsu mājaslapu šai akcijai. Tie ir 8 pilsētas kvartāli. Mēs rēķinām, ka stāvēšana notiks vairāk stundu garumā. Cilvēki var izvēlēties laiku, vietu. Viņi var izvēlēties, cik ilgi viņi vēlas stāvēt.
Un, protams, ka mēs domājam arī par to, lai šīs akcijas, ap šo akciju būtu arī daudz, kā mēs sakam, tējas punktu, var sakot iestādes, kas būtu atvērušas savas durvis, un tādējādi atbalstīt cilvēks, varbūt piedāvāt viņiem tējas krūzi, un tādējādi mēs arī ļoti veicinātu šo iedzīvotāju saliedēšanos, sabiedrības saliedēšanos, jo te visi ir vienādi, visi ir par kultūru. Tā kā mēs ļoti ceram, ka šī akcija ļoti labi izdosies, turklāt mēs aicināsim arī visus ārvalstu amatpersonas un viesus, kas ieradīsies pie mums, jo šajā ķēdē visi ir vienādi. Šeit jūs redzat šo Latvijas Nacionālās bibliotekas jauno ēku. Jāsaka, bija milzīgas diskusijas sabiedrībā 20 vai pat vairāk gadu garumā kopš ēka. Sākumā tikai tika rasēta, zīmēta, tad piedāvāt sabiedrībai dažādos grūtos laikos nauda pieprasīta un tamlīdzīgi. Sabiedrības viedokļi ir bijuši krasi atšķirīgi. Varētu pat teikt, ka sabiedrība sadalījās divās daļās. Vai mums ir vajadzīga dārga biblioteka, vai mums tomēr vajag arī biblioteka, kas ir simbols. Nu, es gribētu teikt, ka Eiropas kultūras galvaspilsēta vairs nepiedalījās šajā diskusijā, jo fakts ir fakts. Fakts šī ēka atrodas pašā pilsētas sirdī. Un šobrīd mums ir svarīgi, lai galvenais, lai šajā ēkai būtu kvalitatīvs saturs. Ar šādu akciju un ar papildus akciju par tautas grāmatu plauktu, kur cilvēki varēja bibliotekai ziedot savu grāmatu vienam plauktam, kurš būs redzams vizuāli foje. Es domāju, ka vienkārši mēs paši arī esam atbildīgi pēc tam par ēkām, kuras būvējam. Bet ar to viss stāsts nebeidzas. Mēs ļoti lepojamies ar savu centrālu tirgu. Rīgas centrāla tirgus ir lielākais Baltijas mērogā centrāla tirgus un atrodas ļoti interesantā kultūra vēsturiskā, varētu pat teikt, piemineklī. Katrā ziņā daudz no jums varbūt atpazīst, daži varbūt ne. Šīs ēkas, ko jūs redzat, ir veci cepelīnu angāri. Tad tas ir garāžs, kur kādreiz atradās šie milzīgie cepelīni. Un tātad nu, šīm ēkām jau varbūt vairāk kā 100 gadi. Katrā ziņā šeit tagad jūs varat nopirkt katrā no šiem angāriem vai no pienu, vai gaļu, vai dārzeņus, vai zīvis. Ja neesat vēl bijuši, ļoti iesaku. Tas ir ļoti šarmants tirgus, un šajā tirgus atmosfērā mēs arī 18. janvārī vēlamies veidot tādu Rīgas programmas piedāvājumu. Katrā no angāriem mēs piedāvāsim kādu tematisko līniju, kura vēlāk visu gadu garumā tiks piedāvāt. Tātad mēs aicināsim visiem, dosim iespēju nogaršot. Burtiski gandrīz nogaršo to kultūras programmu, kur gadu garumā piedāvāsim. Pārdevēji turpinās pārdot, un blakus tam mākslinieki, mūziķi, dažādi kultūras cilvēki piedāvās visu, kas no mums programmā ir sagatavots. Par pašu programmas nosaukumu. Francūži varbūt būs priecīgi ieraugot, ka tas ir force majeure, bet arī citās valodās tas skan līdzīgi, jo cilvēki, kas sastāda līgumus, juristi, protams, ļoti labi pazīst šo terminu, ko tas nozīmē. Kad mums bija jāizdomā programmas nosaukums, mums, protams, bija daudz un garas diskusijas, bet viens mērķis bija izdomāt programmas nosaukumu tādu, kas nebūtu jātulko daudzās valodās, otrs bija piesaistīt, ieintriģēt. Trešais mērķis bija arī piesaistīt jaunas auditorijas tiem, kas jau parasti lieto kultūri, tā var teikt, piesaistīt arī tiem jaunas auditorijas. Bet vēl svarīgāk pati ziņa, tas nav tikai marketinga triks vai instruments, ziņa, ko tas nes. Jūs zināt, ko nozīmē force majeure līguma valodā, tie ir neparedzēti apstākļi. Mūsu gadījumā kultūra nāk kā šis pozitīvais spēks, mēs tā to tulkojam, kas maina tavu ikdienu pilnībā,
kas maina pilsētas ikdienu uz labu. Var sakot, kultūra ienāk pēkšņi, ja tu tam esi gatavs, tad tas var tavu ikdienu mainīt uz labu. Šī ziņa Eiropas ekonomiskās krīzes un citu krīžu iespaidā, es domāju, ļoti svarīgi. Cilvēkiem vajag mērķus, kur tiekties, viņam jāredz kāds instruments, ar ko to darīt. Un kultūra pēc mūsu pārliecības absolūti ir viens no šādiem instrumentiem, ar kuriem tu savu dzīves kvalitāti vari mainīt un nav vienmēr jāgaida palīdzība no valsts pilsētas vai sociālā dienesta. Tagad par dažiem programmas elementiem. Mēs nevaram paiet garām faktam, ka nākamgad būs tieši 100 gadi kopš Pirmā pasaules kara sākuma. Pirmais pasaules karš, kā jūs zinat, mainīja pasaules un Eiropas karti ļoti būtiski. Daudzas Eiropas valstis gatavo savas programmas, runājot par šo tematu. Mēs domājām, ka mums ir vajadzīgs savs aspekts, ar ko Latvija var būt ienestu jaunu elementu šajā diskusijā un tematikā. Proti, mēs izveidosim izstādi, kur aicināsim piedalīties tos māksliniekus, kas pārstāv jaunās, ja tā var teikt, Eiropas valstis, proti valstis, kas tika dibinātas uzreiz pēc Pirmā pasaules kara. Šāda aspektā ļoti retrunā, un šo valstu viedokli nevienmēr dzird šajā lielajā Pirmā pasaules kara tematikā. Tāpēc mums šit būtiski šādā veidā paraudzīties uz šo tematu. Piedalīsies mākslinieki, kas ir bijuši atsulniecinieki Pirmam pasaules karam, līdz pat arī laikmetīgam skatījumam uz vispār cilvēciskumu vērtībām. Vēl mēs nevaram arī nepamanīt to, ka Richards Wagners, viens no lielajiem Eiropas komponistiem, ir dzīvojis 2 gadus Rīgā. Un Rīgā viņš ir sācis rakstīt operu Rienzi. Šīs operas, tāda multimediāla versija, mēs piedāvāsim arī savā Eiropas kultūras galvaspilsētas gadā. Iepriekš jūs jautājāt, kādas ilgtermiņa saistības mums varētu būt ar citām Eiropas kultūras galvaspilsētām. Es varētu paplašināt šo tematu, sakot, kādas ilgtermiņa saistības vai tradīcijas jaunas mums varētu būt vispār ar Eiropas pilsētām. Un te man ir stāsts par Dzintara ceļu. Proti šo Baltijas jūras piekrasti ar Vidusjūru un ar Melno jūru savulaik saistīja tirdzniecības ceļš, kurš nesa Dzintara ceļa vārdu. Tas ceļš aizsākās ļoti sen, pirmie artefakti liecina jau par vairākiem gadu tūkstošiem pirms mūsu ēras. Šodien tas šķiet ļoti grūti, pat iedomājums, kā šis Dzintars varēja ceļot tik tālas teritorijas tik ilgu laiku iepriekš. Mēs arī varētu teikt, ka šajā Eiro kontekstā Dzintars bija mūsu varbūt pirmā valūta. Tā bija tā prece, ar kuru šeit dzīvojuši iedzīvotāji apmainījās ar citām valstīm un teritorijām. Savukārt, mēs savu programmu veidojot, gribējām izsakot, kas joprojām notiek šajā Eiropas Dzintara ceļa teritorijā, vai joprojām darbojas šādas saites starp Eiropas ziemeļiem un dienvidiem, par šādu rakursu nevienmēr mēs daudz runājam. Un arī tas, kādas jaunas kultūras tradīcijas un saites mēs varētu iedibināt starp senajām Dzintara pilsētām. Šis ir viens no šķērsgriezumiem, kā mēs varam arī stiprināt Eiropas tādu kopējo sadarbību starptautiskā veidā. Tie ir dažādi projekti. Es šodien neiepazīšanāšu ar visiem tiem. Es domāju, svarīgāk saprast to ideju, kādā mēs strādājam. Tie ir gan TV projekts, gan zinātnieka ekspedīcijas, gan arī 5 Rīgas muzeju veidotas ekspozīcijas. Katrs no tiem paraudzīsies uz Dzintaru citādā veidā. Dabas muzejs paraudzīsies uz ģeoloģisko aspektu visā pasaules Dzintaru dažādībā. Vēstures muzejs runās, protams, par vēsturiskiem aspektiem, medicīnas muzejs runās par Dzintara medicīniskām īpašībām, jo tās ir vispār zinātniski atzītas. Un tā tālāk, protams, arī mākslas muzejiem būs savs aspekts. Šeit, ja jūs paraugāties šo fotogrāfiju,
Tas baltais pa vidu, ko jūs redzat, ir Latvijas inovācija. Un tā ir saistīta ar dzintaru. Tas ir dzintara diegs. Protams, ka jums visiem ir pazīstams zīda diegs. Šis ir dzintara diegs, un to ir izveidojusi mūsu Rīgas Tehniskās universitātes doktora zinātniece Inga Ļašenko. Šis ir starptautiski atzīts un atzīta inovācija, par kuru jau ir iegūts daudzas balvas. Un mēs arī visādā veidā vēlamies uzsvērt to, ka dzintaram nav tikai šī pagātnes aspekta. Būtībā šis inovatīvais dzintara diegs runā par to, ka arī mūsdienu Eiropas pilsētām un bijušām dzintara pilsētām ir mūsdienīga veida sadarbībai. Un tieši to mēs arī vēlamies akcentēt ar savu programmu. Fotomēnesis. Šajā kadrā jūs redzat Latvijas dziesmu un deju svētku gala koncertu. Šeit kopā jūs redzat 15 tūkstošu dziedātāju, kas visi kopā izpilda 3-4 stundu garumā vienu repertuāru. Un viņi dzied līdz pat 8 balsīm. Un daudz dziesmas arī dzied a cappella. Šis ir viens no tādiem aizguvumiem, ko mēs esam ieguvuši 140 gadus atpakaļ no Vācijas, bet nu, mūsu zemē šī tradīcija joprojām turpinās. Tātad maijs mums būs fotomēnesis, un tad mēs arī dažādā veidā fiksēsim savu mūsdienu dzīvi. Ļoti skaista ēka Rīgas centrā. Tā ir ēka, saukta dažādu tautas valodā, bet katrā ziņā, kā jūs redzat, arhitektūras ziņā ļoti interesanta. Šī ēka ir celta pagājušā gadsimta sākumā kā dzīvojamā ēka. Tā ir bijis dzīvokļa ēka, pēc tam tajā ir atradusies Latvijas policija. Otrā pasaules kara laikā tie ir bijuši nacisma, tur ir atradies nacisma pārstāvju štābs. Vēlāk tur ir atradusies ilgstoši gadsimtiem čekas, var sakot, padomju slepenais dienests, jeb čeka latviešu valodā saukta šādā slengu vārdā. Un pēc tam, kad Latvija atgūla savu neatkarību, atkal tā ir bijis Latvijas policijas ēka. Vairākus gadus šī ēka stāv tukša, viņai ir vajadzīgs remonts. Bet katrā ziņā jūs redzat, ka šajā ēkā ir sarežģīta vēsture un tā atspoguļo visu plašo 20. Gadsimtu. Šeit mēs ko vēlējamies darīt ar savu Eiropas kultūras galvaspilsētas programmu. Nākamā gadā no maija līdz oktobrim šī ēka tiks atvērta, nu, pilnīgi ne visa, jo nav tik daudz līdzekļu, bet būtība ir kāda. 5-6 izstādes tajā atradīsies, kur mēs runājam par cilvēku un varu, par Rīgas vēsturi dažādu gadsimtu garumā, par naivisma kultūru, kāda tā ir bijusi dažādos laikos, un par dažādām citām izstādēm. Proti, mēs vēlamies mainīt šīs mājas atmosfēru, jo šobrīd tur nekas nenotiek un neviens nezin, ko īsti ar šo māju darīt. Mēs vēlamies ar Eiropas kultūras galvaspilsētas gadu runāt par Eiropas kopīgo atmiņu, un par to, kā veidot Eiropas kopīgo nākotni. Tātad mēs vēlamies jau būtībā arī iet uz priekšu, spert solus priekšu nākotnē un veidot, mainīt šis mājas atmosfēru. Mums ir ļoti daudz Latvijā dzimušu cilvēku, kas šobrīd pasaulē ir pazīstami, plaši pazīstami vai nu mūzikas vai mākslas jomā. Piemēram, Marks Rotko, visai plaši pazīstams mākslinieks, ir dzimis Latvijas pilsētā Daugavpilī, kur tikko ir atvērts Marka Rotko centrs. Mums būs arī kopīga sadarbība ar šo Daugavpili un tiks organizēta Marka Rotko izstāde un konference vienu dienu Rīgā, otru dienu Daugavpilī viņa centrā. Un otra mākslinieca, kur joprojām dzīvo un strādā, atrodas Ņujorkā šobrīd, ir Vija Celmiņš. Arī ļoti slavena un dažādās lielās mākslas galerijās pasaulē izstādīta mākslinieca. Rīgā interesantā kārtā vēl viņas personāla izstāde nav bijusi. Šī ir tā reize, kad tas notiks. Ar
Biblioteka saistībā arī vēl viens liels projekts – Gutenberga ēra, ja tā varētu teikt, tiek pieteikta caur projektu 15-14. Tas ir veltīts iespiestās grāmatas 500 gadē. Tiks šeit Rīgā atvesti zīmīgi eksemplāri no dažādām Eiropas bibliotekām, kas runā par šīm drukātām pirmām grāmatām, ar kurām mēs joprojām varam lepoties. Tas dod mums arī iespēju diskutēt par jauno ēru grāmatniecībā, kāds ir šodien tās liktenes un ko grāmata šodien nozīmē, vai iespiestā grāmata joprojām ir nozīmīga vai ne, vai jaunās tehnoloģijas jau diktē savus noteikumus, mums ir jāpielāgojas. Protams, ļoti labs klimats ir šeit vasarā, tāpēc arī dažādas svētku svinēšanas un saulgriežu svinēšanas ir tās, kas piesaista. Lūk, Latvijas Nacionālā opera šeit skvērā notiks pirmo reizi tāds atvērts brīvdabas koncerts, kurā Latvijas zināmie mūziķi no visas pasaules sniegs tādu kopīgu galā koncertu. Viņi vairs tik bieži šeit Rīgā nekoncertē, bet tā ir arī iespēja slavens vārdus vienkops redzēt vienu vietu. Ne tikai rīdziniekiem, tā ir iespēja arī turistiem, viesiem. Ai, es ļoti atvainojos. Tas viss ir ļoti interesanti, bet mums ir palikušas vairs tikai 20 minūtes. Jūs varat, nu, varbūt, lai daudz. Būtu laiks iedot, ja, nu, es jums nevaru vairāk dot, ka 8-10 minūtes. Paldies, ja? Tas ir ļoti daudz, un es pabeigšu, jā. Vismasīvākais projekts Eiropas kultūras galvaspilsētas programmā ir Pasaules koru olimpiāde. Un tā vienos šeit 20 000 dalībnieku. Kas šeit sacentīsies no 90 pasaules valstīm. Kā mēs sakam, tās ir tādas dziedošās apvienotās nācijas, kas šeit visas būs Rīgā. Tas ir pirmais tik liels notikums šeit starptautiski, kas notiek Rīgā, un par to ļoti arī lepojamies. Šis ir viens no tiem projektiem, kur mēs arī redzēsim un iesaistīsim tās pilsētas, kas atrodas ap Rīgu. Siguldi, Jūrmalu, cits pilsētas būs sadraudzības koncerti, tātad tās arī tās ilgtermiņa attiecības, kuras tiek veidotas starp koristiem, starp dažādām valstīm. Eiropas kultūras galvaspilsētas projekts vienmēr arī ir par jaunām tradīcijām kultūrā. Un, kad mēs domājam, kas Rīgai pietrūkst, mēs sapratām, ka tāda jaunā cirka, cirkus kultūra mums nav tika zināma, kā Francijā, piemēram, pasaules mūzikas, varbūt mums arī ir mazliet par maz gribētu vairāk, un tāpēc radīts ir festivāls Re Rīga, kas brīvdabā šo arī visu piedāvās. Ir arī citi Latvijas izcelsmes mākslinieki, piemēram, Gustavs Klucis, kura konstruktīvisma māksla ir ļoti būtiska mākslas vēsturē, un šie arī būs vienreizē iespēja Rīgā redzēt no dažādiem pasaules muzejiem un kolekcijām atvestas un vienviet izstādītas ap 200 šī mākslinieka darbus. Laikmetīgā mākslā arī ir savs piedāvājums izdzīvošanas komplekts. Tāds ir šī laikmetīgā mākslas festivāla nosaukums, kas katru gadu rosina māksliniekus atbildēt uz aktuāliem ekonomikas un sociāliem jautājumiem sabiedrībā. Ļoti būtisks tumšajā laikā, kas ir ziemā šeit, šajā Eiropas pusē, gaismas festivāls. Cilvēki to ļoti mīl, tas ir būtībā viss iemīļotākais projekts, kāds kultūras dzīvē pēc cilvēku aptaujām mums ir. Un arī Staro Rīga, kā sauc mūsu gaismas festivālu, būs starptautisks šī festivāla piedāvājums novembrī. Un gads noslēgsies ar Eiropas Kino akadēmijas balvas pasniegšanu Latvijas Nacionālajā operā. Tas būs arī ļoti nozīmīgs notikums un ļoti ceram, ka šeit ieradīsies Kino akadēmijas eksperti un žurnālisti no visdažādākām pasaules valstīm, kā jau tas šajā tradīcijā ir ierasts.
Nu, ko mēs gribam mainīt ar savu projektu? Kā es teicu pašā sākumā, ļoti svarīgi rosināt pašu iedzīvotāju aktivitāti un līdzdalību projektos. Šeit jūs redzat fotogrāfiju no viena projekta, kas ir par pagalmu labiekārtošanu. Studenti un profesionāļi iet pie iedzīvotājiem un prasa, kā viņi gribētu mainīt savu pagalmu, un tad vienā pavasara dienā kopīgiem spēkiem visi rokas tāda, krāso un pagalmas pārmainās līdz nepazīšanai. Tas ir veids, kā rosināt cilvēkos līdz atbildību par vietu, kurā viņi dzīvo. Cits tāds urbāns pilsētas attīstības tendence ir radošie kvartāli. Arī Rīgā tie interesantā kārtā ir vairojušies tieši ekonomiskās krīzes laikā. Līdz ar to mēs redzam, kā radošā doma var arī ekonomiski iespaidot un uzlabot pavisam konkrētu mikro kvartālu dzīvi. Nu, mazliet tieši divi vārdi par budžetu. Mēs sadarbojamies ar valsti, ar pilsētu, un pilsēta sadarbojas arī privātiem investoriem, un mēs piesaistam arī Eiropas Savienības fondus. Tātad šeit ir mūsu programma, tajā jūs varat skatīt mūsu programmu plašāk un arī noteikti atrast daudz interesantu. Tā kā, ja jums kādi jautājumi, priecāšos atbildēt. Liels paldies! Jautājumi noteikti būs, gan jau būs, kas vēlas izteikties. Lūdzu. Oui, d'abord, je voudrais vous remercier parce que votre exposé était assez complet. Je vais dire les choses simplement. La façon dont vous montez cette année européenne de la culture me va droit au cœur, parce que c'est exactement le contraire de ce qui a été fait à Marseille, où on a un projet grand spectacle avec aucune association des populations, à un moment où on a quelques problèmes avec les questions sociales à Marseille, qui est une des villes les plus pauvres de France. Donc au-delà de la vitrine, donc cette façon de voir les choses correspond à ce que nous, je vais dire les choses progressistes, partisans d'une gauche alternative, d'un projet alternatif pour l'Europe, pardon, excusez-moi, devrait porter plus largement. C'est toujours difficile de porter les questions culturelles. C'est difficile, notamment en période de crise, parce que les budgets culturels, comme les budgets éducatifs d'ailleurs, sont souvent les premiers sacrifiés. Donc ce travail dans cette période difficile me paraît particulièrement intéressant. Ma collègue portugaise, Inès Zuber, pourrait parler de la façon dont on traite la culture au Portugal. On a supprimé le ministère de la Culture et quasiment réduit le budget à zéro. Comme nous n'avons plus beaucoup de temps, je vais juste faire une proposition et poser une question. J'aimerais bien avoir le PowerPoint, en anglais surtout. nous organisons à Marseille, la GoNGL, au mois de décembre, des rencontres européennes de la culture. Donc je pense que c'est important que nous puissions travailler, notamment avec des projets qui sont intéressants comme ça, parce que c'est ces valeurs-là que nous voulons mettre au centre de notre travail. Et puis sur juste une question très très ponctuelle, donc peut-être qu'on pourra en reparler après. Vous avez parlé d'un prix européen du cinéma. Le Parlement européen a un prix luxe du cinéma. Donc je voulais savoir comment vous articulez ça, s'il y a une articulation. Jūs uzreiz gribat atbildēt, ja noklausīties vairākus un tad uzreiz? Nu, lūdzu, jā. Kā vēlaties? Tātad liels paldies par novērtējumu. Patiesi šo pagalmu projektu un tam līdzīgos, kas mums ir vēl vairāki, ļoti starptautiski novērtējušas dažādas valsts un fórumu, kuros mēs par to stāstam. Un labprāt dalāmies pieredzē ar visiem, kam ir interese, mēs labprāt šo pieredzi varam izsūtīt arī citiem. Runājot par Kinoakadēmijas balvu, mēs esam lūkojušies uz to, lai, protams, latviešu kino meistariem tā būtu jauna iespēja veidot savu Eiropas sadarbības tīklu, kas ir svarīgi kopīgu Eiropas kino radīšanai. Šobrīd man nav informācijas šajā sekundē par Lux
programmu par to, kā tā sastaistās vai nē ar Kinoakadēmijas balvu, jo Kinoakadēmijas balvas pasniedzēji ir organizācija, kas atrodas Vācijā, un viņi šeit brauc darba vizītēs. Šis jautājums ir, es to varētu noskaidrot, un tad sniegt jums atbildi. Paldies. Soren, please. Yes, thank you, and thank you for the presentation. Very interesting. Just a short question. As far as I understand, there's a twin having this arrangement, and the other one is Umo in the other. Speak in Danish for the interpreter, please. But they don't have Danish interpretation. Ah! I would like to. And I don't. Sorry. And I don't speak French. No. I speak English now. And the other city is Umo, which is in the other end of the Baltic Sea. So perhaps you could elaborate a little bit of how, if or how it will reflect in the program. Paldies, ļoti labs jautājums. Eiropas kultūras galvaspilsēta projekts veicina patiesi pilsētu sadarbību. Katru gadu pēc šīs pastāvošās procedūras ir divas Eiropas pilsētas, kas nes šo titulu. Mūsu gadījumā 14. Gadā Rīga Latvijā un Umeå pilsēta Zviedrijā. No paša sākuma, kad mēs kļuvām par kultūras galvaspilsētu, mēs domājam, kas mūs saista. Umeå pilsēta ir uz Zviedrijas ziemeļu pusi, tā ir varbūt 5 reizes mazāk par Rīgu, tā ir ļoti aktīva studentu pilsēta, un mēs mēģinājām atrast, kas ir tas pirmais vienojošais. Un izrādījās, ka šī ir pilsēta, kura aizsāk sāmu teritorijas Zviedrijas un vispār ziemeļu valsts ziemeļos. Un ka sāma tēma viņiem ļoti aktuāla savā kultūras programmas, Eiropas kultūras galvaspilsētas piedāvājumā. Savukārt Rīgas teritorija ir radusies uz pirmie dzīvotāju līvu tautas teritorijas, bāzes, ja tā var teikt. Un vēl joprojām mums ir apmēram kāds 100 cilvēku Latvijā, kas ir līvi, sevi par tādu uzskatu un runā. Un šī sadarbība bija viens aspekts. Bet mums notiek ļoti dažāda šī sadarbība, gan kultūras dažādās jomās, gan arī, piemēram, Umeå pilsēta ļoti aktīvi brauc uz Rīgu skatīties Rīgas pieredzi dažādās sociālās jomās, pilsētas attīstības nozarē, var sakot, viņi grib zināt, kā Rīga dara lietas. Tā ir ļoti vērtīga appusēja pieredzes apmaiņa vispār pilsētu sadarbības jautājumos. Tā kā esam ļoti pateicīgi par šādu sadarbību. Paldies. Takis, please. Να σας ευχηθώ κάθε επιτυχία. Είναι σημαντικές εκδηλώσεις αυτές, κυρίως για τις πόλεις που γίνονται. Δυστυχώς σπάνια γίνονται ευρωπαϊκή υπόθεση. Εγώ θέλω να ρωτήσω ποιος ανέλαβε την ευθύνη αυτών των εκδηλώσεων. Ο Δήμος ή δημιουργήθηκε ένας οργανισμός ξεχωριστός από τον Δήμο που ανέλαβε αυτό το έργο. Το δεύτερο που έχω να σας πω, επειδή κάματε μεγάλη αναφορά στο Κεχριμπάρι και είπατε ότι ήταν το πρώτο νόμισμα της χώρας σας ή της περιοχής, θα σας παρακαλέσω να μαζέψετε όσες ποσότητες Κεχριμπαριού μπορείτε να μαζέψετε, γιατί φοβούμαι ότι στο μέλλον θα σας χρειαστεί όταν το Euro θα εξαφανιστεί. Λοιπόν, και αν έχετε την καλοσύνη μια έτσι, πολιτιστική πληροφορία, είπατε ότι δεν καταλάβατε πώς ήρθε το Κεχριμπάρι μέχρι εδώ από τις θάλασσες. Εγώ νομίζω ότι το Κεχριμπάρι είναι ρητίνι από τα δέντρα. Αν ξέρετε κάτι, πέστε μας. Liels paldies!
Patiesi uz pasaules pastāv arī citas vērtības, ne tikai fiskālās vērtības, un tieši to jau mēs netiešā veidā mēģinam ar šo dzintara ceļu jauno sadarbību norādīt, ka ir arī cita veida barters, ja tā varētu teikt, ne tikai tas, ko mēs samaksājam naudas banknotēs, bet par dzintaru pašu runājot, kad mēs šeit sākām šo programmu, mēs sapratām, cik daudz mēs paši esam aizmirsuši par dzintaru, lai arī esam dzintara valsts. Šobrīd daudziem cilvēkiem šķiet, ka dzintars ir tikai suvenīru veikalos, tāda garlaicīgāki vai skaistāki suvenīri, un ka tas ir arī viss. Bet tieši tāpēc mēs arī gribējām atvērt cilvēku acis uz to, kāda vispār ir bijusi tā vēstura, ko tā vēstura mums var mācīt šodienas sadarbībā, un arī kādas jaunas attiecības veidot, balstoties uz šādu senu iepriekšēju pieredzi par sveķiem. Jā, tas, par ko jūs runājat, kā sveķi nokļuva līdz jūrai, laikam bija kāda 40 miljonu gadu atpakaļ. Tas bija diezgan sen, lai mēs varētu atcerēties, kā tas notika precīzi epizode pa epizodē, bet katrā ziņā iedziļinoties šajā tematikā, un es visus aicinu to darīt, tas ir aizraujošs stāsts, tas ir patiesas Eiropas stāsts visdažādākos aspektos. Ja jūs iepazītos ar dzintaru dziļāk. Un arī tas, ka joprojām ir jautājumi zinātnē par to, ka ne viss vēl ar dzintaru ir skaidrs. Ir viena ķimiskā formula, kas it kā dzintaram ir tāda vidējam dzintaram, bet dzintars ar to ir interesants, kā dabas materiāls, kā katram dzintara gabaliņam, ir savs DNS, vairāk vai mazāk sakot, ir šīs kopīgais, vidējais, ķīmiskais, tā teikt, vienādojums. Bet tad ir ļoti daudz katram šo savu veidu piemaisījumu, bet ne par to vēl stāsts ir ļoti daudz vēl neatbildēti jautājumu zinātnē, tā kā mēs lūkojamies arī uz priekšu, ko zinātne vēl varētu atklāt un visiem šeit cilvēcei dot. Un tieši Latviju, jo šeit mēs esam tiešām, jāsaka, ļoti tālu daudzām citām valstīm priekšā. Paldies, bet man patika tas tavs taki. Es atvainojos, jā, par organizāciju. Tātad mēs esam fonds vai nodibinājums Rīga 2014. Tas ir 100% piederošs Rīgas pilsētai. Šāds fonds bija jāizveido, lai mēs ļoti elastīgi un ātri spētu pieņemt lēmumus, jo Eiropas kultūras galvaspilsētas viss šis milzīgais projekts jāuzbūvē ļoti īsā laikā, ir vajadzīgi ļoti ātri lēmumi, ir jāpiesaist privātais finansējums, ir vajadzīgs dažādi līmeņi sadarbības veidot, un šāda juridiska bāze tika atrasta par vispiemērojamāko, un arī citas Eiropas kultūras galvaspilsētas pieredzes to liecina. Es negribētu teikt, ka Eiropā šodien par kultūru neinteresējas. Es zinu, cik ļoti daudz cilvēki interesējas un rūpējas par to, gan fondi, gan dažādas organizācijas, iestādes, nevalstiskās grupas. Un, bet šeit saicināt varbūt arī jūs kā deputāts, varbūt netik daudz runāt un piesaukt šo vārdu kultūru, kas bieži vien ir tikpat nodeldēts kā vārds Eiropa, un tāpēc cilvēkiem tas vairs nešķiet interesants, ka mēs te runājam par dzīves kvalitāti. Jo tieši kultūra un to, cik tu būsi iekšējā kultūrās, tas arī lielā mērā noteiks tavu dzīves kvalitāti. Tā kā es domāju, vienkārši jāatroda jauni veidi, kā runāt par kultūru, un arī savukārt pašiem kultūras cilvēkiem ir jāatroda, viņi nedrīkst ieslēgties savās mazās kapsulās un salās, viņiem ir jāatroda jauni sadarbības veidi ar citām sfērām un citiem partneriem. Jā, bet man takis patika tavs jautājums un tas priekšlikums, kad dzintaru saglabāt, to vajadzētu tad pateikt nākošā cēlienā mums te runās bankas prezidents, viņam to ieteikt, lai viņš ņem sev par piemēru. Un tagad es došu vārdu Gabi tev, lūdzu. Also ich bin sehr beeindruckt auch von dem Engagement und auch von der Lebendigkeit, wie das Projekt Kulturhauptstadt 2014 Riga vorbereitet wird. Ich wünsche Ihnen natürlich auch viel Erfolg. Was ich für wichtig halte, ist, dass Sie offensichtlich vorhaben, die unterschiedlichen Erscheinungsformen von Kultur auch zusammenzuführen, also keine Trennung loszulassen in Selektive, in Hochkultur,
sondern auch zu versuchen, Alltagskultur mit zu befördern, weil das alles ist ja Kultur. Ich selbst habe mein Wahlkreisbüro in einer ehemaligen Kulturhauptstadt Europas in Weimar. In den 90er Jahren war das Kulturhauptstadt und die Nachwirkungen sind noch heute zu spüren. Allerdings, und darauf zielt meine Frage, ist eins nicht geschafft worden, nämlich die Teilung der Bevölkerung in das sogenannte Bildungsbürgertum und in die sich nicht dazu rechnen, aufzuheben. Wir erleben es heute noch in Weimar, dass Veranstaltungen von den beiden Großgruppen in Weimar sehr unterschiedlich besucht waren. Wo das Bildungsbürgertum hingeht, gehen die anderen nicht hin, und wo die anderen sind, geht das Bildungsbürgertum nicht hin. Was kann man aus Ihrer Sicht tun, um diese Hemmschwelle zu überwinden? Vielleicht nur noch eins. Eine Sache hat sich im Zusammenhang mit der Kulturhauptstadt hat sich weiterentwickelt. Aus der Stadt Weimar gibt es eine Initiative. Jedes Jahr fahren bis zu 300 Einwohner von Weimar im Rahmen eines Projekts Bürgerreisen in die jeweiligen europäischen Kulturhauptstädten. Sie versuchen praktisch, die Erfahrungen dort auch zu gewinnen. Inwieweit sind Sie für solche Projekte mit offen? Oder könnte sowas nicht auch eine Idee für Riga sein? Liels paldies. Gribētu par šo ilgtermiņa attīstību un to, kā Eiropas kultūras galvaspilsētas projekts var panākt ilgtermiņa iespaidu uz pilsētas attīstību pozitīvu. Jāsaka, esam pateicīgi pilsētas vadībai par to, ka viņi pozitīvi atsaucās uz mūsu Rīga 2014 iniciatīvu, tikko bija pilsētas ieguvusi šo titulu, atvērt pilsētas ilgtermiņa strateģiskos dokumentus un nostiprināt tajā kultūras un radošuma lomu. Un kā tas tika izdarīts? Tika sasaukt darba grupa no visdažādākiem departamentiem pilsētā, un mēs skatījāmies, lai, kā jau es teicu iepriekš, ne tikai vārds kultūra tur tika nostiprināts. Tas tika ierakstīts vienā no trim pilsētas prioritātēm ilgtermiņa attīstībai, kas tur iepriekš nebija, bet tieši radošums un cilvēku radošo spēju atbalstīšana tika integrēta visdažādākajās pilsētas attīstības jomās. Vienalga, vai tie būtu mājokļu jautājumi, vai tie būtu vides aizsardzības jautājumi, vai tie būtu tūrisma ekonomikas jautājumi. Šie visi radošuma veicināšanas konkrētie uzdevumi, no kā tālāk veidojas ikgadējais pilsētas attīstības šis darba plāns un budžets, tie tika tur nostiprināti, un tas ir, manuprāt, ļoti moderns un mūsdienīgs skatījums uz lietu. Par integrētas sabiedrības veidošanu. Patiesi, mums ir vairāk kārt vaicāts, vai jums ir īpaša programma veidota Rīgas krievlodīgiem iedzīvotājiem vai citām sabiedrības grupām. Mēs vienmēr esam teikuši, ka mēs visus iedzīvotājus uzskatām par vienlīdzīgiem. Mums visi ir vienlīdzīgi saņemt vienādu kultūras piedāvājumu, kādu mēs to redzam. Un tāpēc mūsu Eiropas kultūras galvaspilsētas programma ir veidot tā, lai katram cilvēkam šeit būtu iespēja saņemt sevi interesējošu projektu, koncertu, izstādi, aktivitāti, vienalga kāda veida pakalpojumu, ja mēs tā varētu teikt. Tieši šāda pieeja līdz šim esmu vērojusi, arī sekojusi latviešu un krievu valodā rakstošiem medijiem, tiek novērtēti ļoti pozitīvi. Un cilvēki saprot, ka tas ir domāts viņiem kā cilvēkiem, kā personībām, numur viens. Jo mēs katrs savā ikdienas dzīvē nesam dažādas lomas, katrs ar savu vēsturi, ar savu ģimeni, bet mēs visi dzīvojam kopā vienā pilsētā un vienā valstī. Un līdz šim šāda kopīga pieeja lietām ir izrādījusies ļoti sekmīga un ļoti novērtēta. Un arī šis nosacītais vienotais pasākums Rīgas centrāla tirgo, ko mēs plānojam, arī vieno dažādas sabiedrības daļas, jo tirgus vienmēr bijis tā vieta, kur satiekas bagāti un nabagi, kur satiekas visdažādāko tautību iedzīvotāji, kur satiekas vietējie un ārzemnieki. Tā ir vieta, kur visi
satiekas, un tas ir arī simboliski. Par pieredzi, protams, mēs esam atvērti ikvienam, kas šādu pieredzi gribētu iegūt, uzklausīt, kā mēs to esam darījuši, tā kā laipni lūdzu. Paldies, liels Aiva, liels paldies. Un, lai kā es centos, bet es neesmu izpildījis reglamentu, tūkiem obligāti vajadzīgs pārtraukums. Tādēļ es atvainojos gan Ines tev, gan Georgijam, bet jūs savus jautājumus variet noskaidrot kafijas pauzes laikā. Ar to mēs šo jautājumu apspriest beidzam. Paldies visiem, paldies Aiva jums par paldies. Jauku prezentāciju. Paldies jūs ir ļoti patīkami klausīties. Un tagad kafijas pauze un pēc tam tikšanās ar bankas prezidentu. Paldies.